Pēc sniega nokušanas dabas parkā Zilie kalni acīm paveras ne tikai zaļās zāles pleķi, bet arī suņu atstātie izkārnījumi. Pērn uzsākta saimnieku izglītošanas programma, tostarp izvietotas specializētas urnas. Tomēr, kā teica parka apsaimniekotāja, cilvēku ieradumus esot grūti mainīt. Tostarp šoziem no vandāja rokas cietuši 3 no 5 konteineriem. Mīnusā par 3 konteineriem, kas tika izdabalāti, bet nu, ir plānots šobrīd viņus arī uzstādīt no jauna, jo viņi tika atrasti arī turpat Zilajos kalnos un nogādāti valsts tehnikumā, kur tad jau nu, viņus šobrīd arī tiks uzstādīti no jauna. Tad no esošos konteinerus izmanto teiksim, ne tikai arī tam paredzētajam mērķim, arī citu atkritumu izmešanai, kas varbūt iedzīvotājiem nav saprotams vēl šobrīd, kad tie ir tikai tieši šiem tiem mājdzīvnieku izkārnījumiem paredzēti. Godīgi sakot, nu varbūt kaut kādi 5% labāk ir, jo teiksim, ja tad, kad ikdienā tu savāc tos atkritumu no urnām, tad nu var redzēt, ka tomēr kaut kāds maiziņš jau tur iekšā ir ielikts. Bet salīdzinoši tas tomēr ir ļoti, ļoti maz. Un godīgi sakot, sniegam nokūstot, man liekas, ka tas ir pilnīgi visās vietās, ka tā aina pavarās, nu ne sevišķi tā skaistākā, bet... Es ievēroju, ka kāds kaut ko vāktu. Vairāk ir tā kā viss, ka mētājas pa kājām, ja? Nu, gluži tā pa kājām nav, bet, nu, kad kāds suns nokārtojas, es neesmu redzējis, ka saimnieki vāc. Es gandrīz pa tiem zilajiem kalniem katru dienu staigāju. Kaut nereti sastapties suņu saimnieki grēkojot un dzīvnieku laižot brīvi skriet bez pavadas, suņu saimnieki tomēr kamerā teica, ka iz mīluļa savācot. Zilajos kalnos urnas esot pārocīgas un pieejamas, tomēr citviet pilsētā tā esot problēma. Izrādās, apzinīgākie suņu saimnieki savar tos, kuri ceļot negodu pastaigu mīļotājiem. Ziniet, ka šeit ir zaļie konteineri? Jā, jā, izmantojat? Protams, mēs pat ar vienu paziņu brīnāmies. Sakām, mēs aiz maziem savācam, bet aiz lieliem atvainojat neviens nesavāc. Vai jūs savācat aiz savā... Jā, savācam noteikti. Un mēs jau visu izdarījām, tā parasti kabatā, vai nu salvete, vai parasti kulīte ir, jau, nu es jau izmetu. Tā vispār savācam, mēs cenšamies vīrs. Nu, man vīrs vairāk kodīgi sakot ar viņu staigā, viņam vispār pilns kabats. Aizmugur kabats, sāna kabats par kulītēm, ja kaut kas. To mēs tagad ievērojam, cenšamies. Tomēr suņu saimniekiem nākšoties mainīt pastaigu paradumus. Pērn pieņemtie domas sestošie noteikumi paredzot aizliegumu doties pastaigā ar suņiem pa slēpošanas un skriešanas trasēm. Līdz ar to tās urnas būs pamainītas, varbūt tuvāk liksim, kur ir iedzīvotāji un iedzīvotāji mājām, kas ir šeit gar Zilo kalnu prospektu un arī pret Zilo kalnu prospektu 18, jo tur jau faktiski ir pilnīgi tāda taka, kur tie suņu saimnieki staigā. Tostarp dabas parka Zilie kalni apsaimniekotāji informē Lielās talkas dienā 27. aprīlī dabas parku plānots uzspodrināt. Aicināti atsaukties arī pastaigu mīļotāji. Ja ne ikdienā, tad varbūt vienreiz gadā vērts pielikt pirkstu vides labiekārtošanā. Laura Līpiņa, Artis Upe, Ogres televīzija.